Jā, kārtējā spēle, kārtējā uzvara un pēdējā spēle tātad ar Lietuvu, tas jau būs sestdiena mums kārtējā basketbola studija. Tātad Latvijai, sveiks Emīl, ir šajā spēlēs 5 uzvaras un tikai 2 zaudējumi. Tā kā lielisks sniegums un tas būs pozitīvs, jebkurā gadījumā arī beigās, netkarīgi no pēdējā rezultāta. Šodien īsts solo bija mūsu Andrijam Gražulim un tev šovakar arī skatos ir solo, tu esi viens. Tieši tā. Labvakar, Māri, šovakar solo vakars neliels, bet tas jau nemaina lietas būtību. Basketbols turpinās, lielais basketbols turpinās, un Latvija-Itālija šajā dienā bija brīnišķīgs basketbols. 2 itāļu treneru duelī, Luku Bankī bija pārāks, bet lielais izaicinājums, protams, būs spēle pret Lietuvu par 5. vietu. Tā spēle, protams, būs sestdien. Dodamies pie statistikas rādītājiem, kas tad šajā spēlē mums izdevās un kas varbūt īsti neizdevās. Galvenais jau ir, ka mēs simtām vairāk nekā Itālija. 2 punktu metiem procents vienkārši izcils virs 70%. Tas ir augstākās klases uzbrukums Latvijas izpildījumā. Arī tālumtini praktiski 50%. Nu, protams, atlaicošās bumbas. Atkal mēs ļāvām Itāļiem daudz izcīnīt bumbas uzbrukumā, atkārtotas iespējas devām, bet lielā mērā tas nekādu rezultātu nemainīja, tomēr iemetām mēs vairāk un izcīnījām panākumu. Viens no galvenajiem uzvaras kaldinātājiem Andrejs Gražuls, kuru arī mēs jau dzirdējām. Andrejs arī šajā mačā, nu, Koknesis terminators ir ieradies pa visiem 200%, es pat tā gribētu teikt, un pilnīgi noteikti Andrejs šobrīd ir viens no visu turnīru labākajiem spēlētājiem. 28 gūtie punkti, 6 atlācošās bumbas, 12 no 13 realizētajiem metieniem šajā te spēlē. Visi 3 realizētie tāmtien, efektivitāte 36. Andrejs atkal savu latiņu paceļ augstāk. Itālijā viņš jau spēlēja iepriekšējā sezonā, ir līgums arī uz nākamo sezonu, bet nu redzēsim, kā būs tālāk. Šajā mirklī tieši paklausīsimies interviju ar Andreju Gražulu. Vienkārši šodien bija tāda diena, ka jutu, ka var iemest, tā kā bija jāmet, un laiks arī nebija, man liekas, ļoti daudz palicis, un bija salīdzinoši brīvs, bet par to kaut kāda flashbacks vai kaut kas tā nebija vienkārši. Nu, es teiktu, kā es iepriekš teicu, mēs ņēmām to, ko mums deva, itāra aizsardzība. Tālūk Andrejs Gražulis. Skatāmies, kas notika spēles laikā. Andrejs Gražulis tomēr, kā jau minēja, realizē visus 3 tālmetienus. Bija līmenī, protams, visa komanda arī šajā mačā, lielisks mačs aizvadīja. Maču beigās gan izdevās Itāļiem pietuvoties līdz pēdējiem metienam. 2 punkti atlika viens starp komandām, bet Gražuls arī to izšķirošo metienu izdevās viņam realizēt. Dairis Bertāns, protams, uz soliņu nepalīdz komandai jau kopš otrās spēles. Dēļ savainojuma komandas kapteins, bet ir, protams, iekšā par visiem 100% arī esot no soliņa. Šeit redzam pēdējo uzrakumu. Dāvs Bertāns sācina situāciju brīvais Andrejs, kurš šajā mačā nepievīla +5 un Latvijas izlases skaista uzvara šajā te cīņā. Paklausimies turpinājumā interviju arī ar Artūru Strautiņu. Bija nedaudz bailes pašās beigās pēdējā minūte, kad viņi ielika to trīnīti, tad likās, nu, ka nespēsiet savaldīties līdz galam. Nē, nu, noteikti. Bišķiņ viņi sāk vilkt klāt, bet mums tāds spēlētājs kā Gražuls un viņš parādīja šo viņu klasi. Super, apsveic, ejam tālāk. Artūrs Strautiņš, protams, arī ilgas sezonas, ilgus gadus jau pavadījis ar Itālijā. Viņam ir Itālijas basketbola pase, tā ka viņš jūtas kā zivs ūdenī arī šādās spēlēs pret Itāliju. Bet skatāmies tālāk. Aigars Šķēle izcilu maču aizvarīja arī 12.9 rezultīvās piespēles. Kaut kur jau nedaudz Artūra Žagara līmenī rezultīvajās piespēlēs, bet tieši Aigars šodien bija rezultīvākais tieši asistējot saviem partneriem. Nāca pirmo reizi start pieciniekā un efektivitāte arī 24, tā ka tas arī ir ievērības cienīgs rādītājs. Pārējiem tālāk pie statistikas rādītājiem, interesantiem statistikas rādītājiem, kuriem jāpievērš uzmanība, Andreja Gražuļa jau pieminēja, bet Andreja Gražuļa 28 punkti ir labākais rādītājs starp Latvijas spēlētājiem šajā te pasaules kausā. 92% no spēles ir labākais metiem procents pēdējos 30 gados vispār pasaules kausā starp jebkuru spēlētāju, kurš ir izpildījis vismaz 10 metienus spēlē, tā ka Andrejs ir uzstādījis jaunu rekordu arī FIBA pasaules kausa ietvaros. Latvija arī iemet 15 tālmetienus arī šajā te cīņā, bet kopumā mēs esam realizējuši vismaz 12 tālmetienus veselās 5 spēlēs. Neviena komanda tik daudz šajā turnīrā nav spējusi iemest, tā ka kārtējo reizi apliecinam, mēs esam metēju tautu. Aiz tālmetienu līnijas mēs dedzinam. Paklausimies tālāk arī interviju no Artūra Kurucu. Tev pret Spisu, jo pirmajā puslaikā tur tik netīri viņš spēlēja. Kā savaldīties pret tādu pretinieku, kurš tev visu laiku bakstu, kniebi un raustais krekli? Tieši godīgi, man personīgi nekad nav bijusi ar to problēmu. Man bija vairāk jāpieskata savs brālis un Dāvis Bertāns, bet
Nezinu, par tādiem es labāk vienkārši neatbildēt. Es domāju, tas jau no skolas laikiem pieredze ir, kad labāk neatbildēs provokācijām. Bet, jā, mēģinājām kaut cik mierīgi nospēlēt. Protams, sanāca bišķi ar tiesnešiem pastrīdēties, bet galu galā mēģinājām nokoncentrēties un nospēlēt savu spēli. Tālūk, Artūrs Kurucis, jā, aizstāv brālis, tik tiešām jaunākais brālis, aizstāv vecāko brāli, viss ir pilnīgi normāli šajā te situācijā. Noslēgumā paskatāmies, kā tad nospēlēja Lietuva pret Sloveniju šajā te cīņā, kas ir mums interesējošā spēle. Lietuvieši uzvarēja 100-80, neatstāja nekādas variantas arī Dončičam ar saviem partneriem. Un, kā jau Māris pirms tam arī pieminēja, mēs cīnīsimies par 5. vietu turnīra noslēgumā pēdējā spēlē sestdien 15:30 pret mūsu dienvidu kaimiņiem Baltijas derbijs. Kas var būt skaistāks basketbolā? Cerējām varbūt šādu cīņu sagaidīt cīņā par medaļām, bet arī 5. vietu pasaulē tas būs abrīns vērts sasniegums. Jāpiemina arī, kad izlase atgriezīsies Latvijā pirmdienā. Pirmdienas pēcpusdienā noteikti visus laipni aicinu sagaidīt. Arī pie brīvības pieminekļa būs pieņemšana pēcpusdienā 5:30, tā ka būs svēti. Būs līdzīgi svēti, kā tie bija pavasarī, pēc ka mēs sagaidījām hokeja izlase, tā ka sagaidīsim arī mūsu basketbolistus. Tas, lūk, apmēram, ir tas, kas noticis ir šobrīd pasaules kausā basketbolā. Māri, bet mums ir vēl viena uzvara šajā dienā, vai ne? Jā, par to ļoti saldi, un vēlreiz pret Franciju. Paldies tiem. Emīli, pret Franciju vēlreiz varena atspēlēšanās, tas 3x3 Eiropas kausā cīņā par bronzu pēdējās sekundēs pēc Lasmaņa tālmetiena uzvara 22-19, pirms tam ceturtdaļ finālā Čehija pārspēta, pēc tam pusfinālā ļoti sīvu pret labāko komandu Serbiju tomēr ir zaudēts.